Izstādes Ziemassvētku jugendstilā galvenā egle greznota ar karalienes Viktorijas laikmetam raksturīgiem rotājumiem. Izmantojot dažādus materiālus, šos rotājumus veidojušas mākslinieces Jāna Kopeikina un Olga Santīma. Eiropā tradīcijas Ziemassvētkos rotāt egles ievies vien 19. Gadsimta sākumā. Par prieku izgreznot eglītes varam pateikties tieši karalienes Viktorijas vīra, prinča Alberta iniciatīvai. Jugendstila laikmetā, protams, ražoja arī manufaktūras un fabrikas stikla izstrādājumus, bet tas bija samara dārgas. Tāpēc visu gadu citīgi jaunas dāmas un bērni, protams, nodarbojas ar to, kā no atklātnītiem grieza smukās figūras un salika tās, lai būtu smuki. Man ļoti patīk šis mazais nerādns puika, kura Santa Klaus vai salavecis bāž maisā. Tas ir darināts no papjēmašē pēc arī tā laika atklātnes. Izjust svētku atmosfēru izstādē ļaus arī pastāvīgās ekspozīcijas īpaši svētku rotājumu un priekšmetu no muzeja krājuma. Visa pārējā māja tiek izdekorēta ar tādam vītnem, no skūju kokiem, no mužzāļiem augiem. Zelts, sarkans un zaļš tie ir tradicionālas krāsas Ziemassvētkiem. Tā ir maza betlemīte. Betlemīte ir ļoti svarīga tieši katoļiem. Un tā betlemīte mums atceļojas no Francijas. Jugendstila centrs lepojas ar lielāko oriģinālo Ziemassvētku vēsturisko rotājumu kolekciju Baltijā. Mūzeja krājumos ir arī iespaidīga 19. Gadsimta apsveikuma atklātņu kolekcija. Ziemassvētku laikā turīgās mājās savulaik galdus rotāja īpašiem traukiem, bet atmosfēru noteikti papildināja šampanietis. Vairāk nekā 50 ar rokām darināts eglīšu rotājums Jugendstila muzejā varēs vēl aplūkot līdz 16. Janvārim. Līga Gaigala un Oto Elts, Latvijas televīzija.